Mēs esam no Jelgavas 4. Sākuma skolas. 6. sāka klases un mēs vēlamies atkal piedalīties ZZ čempionātā. Un mums vajag jūsu palīdzību, lai mēs iekļūtu pusfinālā un tāpēc mēs aicinām jūs iet mums līdzi. Kristers. Devits. Niks. Divi puiši spēlējās ar atšķiem priekšmetiem, un kā es domāju, tā, ar viņiem var spēlēties vai nevar? Nē! Savādāk vajag var sagriezties. Tev patīk tev zaķītis? Jā. Tad, to, ko jūs tagad uzzīmējāt, un jūs uzzīmējāt ko? Zaķiem. Tātad, šis zaķis ir kaut ko noslēgts, un jūs tas tagad ir jāatrod. Tātad, tagad mēs iesim pie savām dāvinām, un vērsim vaļā un paskatīsimies, ko gan jūsu lieldienu zaķis ir jums sarūpējis. Priecīgs vēršanā. Atā! Tā nāk, ja tā kopā.